Par finansējumu trūkumu veselības nozarei nāks runāt ļoti bieži, un arī nozares ministrija nu pat norādījusi, ilgadējs nepietiekams veselības aprūpes finansējuma apjoms liek secināt, ka esošais veselības aprūpes finansēšanas modelis būtu jāpārskata. Finansējuma trūkums apdraud arī reto slimību plānu ieviešanu. Arī šim jautājumam uzmanību rīt veltīs konference. Vienlīdzīga veselības aprūpe visiem, nākamie soļi reto slimību pacientu ārstēšanā. Diskutējot par pacientu interešu aizstāvības jautājumiem. Pie mums šorīt Latvijas reto slimību alianses valdes loceklis Juris Beikmanis. Labrīt. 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 Kāda ir kopaina, lūdzu iezīmējiet, par reto slimību pacientiem Latvijā? Kā izskatās, vai mēs vairāk apzinām, uzlabojas medikamenti, pieejamība? Kādas tas galvenās iezīmes? Sāksim ar to, kad ir izstrādāts reto slimību plāns. Tas ir burvīgs solis. Viņš ir jāīsteno. Lai to īstenot, ir nepieciešams finansējums. Bet daudzi politiķi runā par to, ka veselības sistēmā ir nepieciešama šī te reorganizācijas sistēmas. Jā, var tam piekrist, taču atsevišķos jautājumos risinājums pavisam vienkārši. Paņemsim zāles, kuras ir izvērtētas, atzītas par izmaksu efektīvām. Viņas pasaulē ir pieejamas. Stāv rindā. Ārstu konsīlī pacientiem nozīmē šos medikamentus. Pacienti lūdz valstī palīdzību šo zāļu pieejamības, taču to nevar iedot. Un šajā brīdī gan veselības ministrija, gan Nacionālais veselības dienas ir bezspēcīgi, arī pacienti ir bezspēcīgi. Ir vajadzīgs tikai un vienīgi nauda, lai šos medikamentus iegādātu. Tikai un vienīgi nauda, jā, bet kāds ir šis apjoms? Par kādu summu mēs runājam, lai reto slimību apkarošanas plānu sekmīgi ieviestu? Šobrīd, ja mēs skatāmies kopā uz veselības problēmu, tad šie līdzekļi būtu ļoti daudz vajadzīgi. Ja mēs paskatītos, kad mēs pirms nedēļas joprojām cīnāmies par 140 miljoniem veselības aprūpē, tad nākošajā gadā tie varētu būt kā 310 miljoni nepieciešami. Bet tas nenozīmē, ka tas aizietu tikai reto slimību nepieciešamībām. Attiecīgi, jāsaprot ir tas, ka veselības aprūpe ir sabiedrības kopēja atbildība, jo, ja cilvēks būs slims, viņš nevarēs strādāt, viņš nevarēs iet uz darbu, viņš nevarēs pildīt savus pienākumus. Un pie šādiem apstākļiem nav ārstu, kas strādā. Jūs aiziet pie ārsta, pat varbūt nozīmē šo medikamentu, bet jūs viņus nevarēsiet iegādāties. Par 140 miljoniem šim gadam mēs daudz esam runājuši, patiešām šobrīd ir vismaz no politiķiem solījums to satrast arī par vairāk nekā 300 vajadzīgajiem nākamgadu. Bet, ja mēs runājam tieši par retajām slimībām, vai ir konkrēti aprēķini tieši reto slimību pacientiem, cik liels finansējums ir nepieciešams, lai viņi saņemtu sev vajadzīgo ārstēšanu? Tātad, ja mēs paskatāmies uz iepriekšējo gadu papildus medikamentu iegādē, kompensējumu zāļu iegādē, bija nepieciešams 6,2 miljoni, tik piešķirti 600 tūkstoši, mazliet vairāk. Tātad 10 reizes mazāk, nekā tas mazāks. Ir nepieciešams. Un tas nozīmē, ka palīdzību varēja saņemt cik daudz cilvēku? To mēs tā nevaram novērtēt, cik daudz cilvēkiem mēs varam palīdzēt. Jo, redziet, reto slimību pacientiem medikamenti ir ļoti dārgi. Un atsevišķos gadījumos tās ir diezgan lielas summas. Un tas ir arī noteikti laiks, kā tas viss sadalās laika dimensijā, ņemot vairāk nokļūšana līdz diagnozei, vajadzīgo medikamentu piemeklēšanu, ārstniecību. Cik tas vispār laikziņā vērtējums ir? Ir atsevišķas diagnozes, kurām cilvēki gaida, lai noteikti precīzi šo te slimību, paiet vairāki gadi. Mums fonā ir tāds komiksiņš, kur mēs redzam, ja cilvēks saulaicīgi viņam tiktu uzstādīt šī te diagnoze, viņš nonāktu saulaicīgi mediķu aprūpē, tad jau kaut kādā 3. 4. Gadā viņš saņem šos medikamentus. Viņš attiecīgi piedalās sabiedriskajā dzīvē, nes valstī budžetā ienākumus, un par viņu valstī nav jārūpēs. Savukārt, ja mēs neārstējam šo te pacientu, tad viņš paliek aizvien slimāks, viņam ir nepieciešami atbalsts, ir nepieciešami asistenti, mēs maksājam sociālos pabalstus mīnus budžetā, un viņš arī daudz ātrāk nomirst galu galā. Es pieļauju, jums noteikti aliansē ir bijušas sarunas ar Saeimas deputātiem, ar politiķiem, politikas veidotājiem, ar ministriju pārstāvjiem. Ko jūs jūtat? Kāda ir sapratne, vai tā vispār ir, cik liela tā ir un kāda ir attieksme? Ja mēs raugamies uz veselības ministriju, tad sapratne ir simtprocentīga.
ir vienotna izpratne par to gan ārstiem, gan pacientiem, gan arī farmācijas nozarei, mēs tā skatāmies. Ja mēs raugamies uz citām ministrijām, tad tur tomēr trūkst, manuprāt, tā nelielā izpratne par to, ka tā ir sabiedrības kopējā veselība. Kā jau es teicu, slims cilvēks, viņš nevar strādāt. Viena lieta, tātad arī šis te politiskais aspekts, kā jūs teicāt, 10 reizes mazāk summu piešķirt pagaidām, kur ir nu, atliek tikai vēlreiz un vēlreiz klauvēt un atgādināt par to, kāpēc, kā jūs nu pat ilustrējāt, šī nauda ir nepieciešama. Otra lieta ir tas algoritms, sadarbības mehānisms starp ārstiem, starp speciālistiem, sākot jau no primārās aprūpes ar dažādiem novirzījumiem, nosūtījumiem, diagnozes atrašanu. Kā šis mehānisms darbojas? Cik tas ir ieļļots? Cik labi smērēts, kā jūs teikt? Ja mēs raugamies atkal no reto slimību pacientu viedokļa, tad ir jāsaprot to, ka rets tas nozīmē, ka ir jāmeklē. Un atsevišķos gadījumos, sevišķi par ultraretajām slimībām, tad tie ārsti viņi jau arī meklē. Un tā tad ir nepieciešams veiksmīga diagnostika, laba diagnostika, lai to pēc iespējas ātrāk noteikt šo diagnozi. Un šobrīd, kā jūs raksturotu, diagnostikas iespējas Latvijā? Es teiktu, ka uzlabojās. Bet ir vēl jāpiestrādā pie tā, lai būtu pēc iespējas plašāks tas lauks, lai mēs ātrāk, it sevišķi, teiksim, runājam par ģenētikas pārbaudēm, ir jāstāv cilvēkiem rindā, un tas ir tas laiks, kurā viņš zaudē šo dzīves kvalitāti. Jā, nu arī nesen runājot ar doktoru Skrīdi, kurš ļoti pamatīgi un padziļināti nodarbojas tieši arī ar retajām slimībām. Tad viņš atzīmēja, ka ja mēs salīdzinām, piemēram, situāciju ar 10 gadiem atpakaļ, tad, protams, uzlabojumi ir milzīgi, bet skaidrs, ka joprojām ir ļoti, ļoti daudz, kur strādāt, un finansējums ir viens ārkārtīgi svarīgs jautājums. Rīt arī konference, vienlīdzīga veselības aprūpe visiem. Tas ir šodienas, rītdienas vai tālāks nākotnes jautājums šis uzstādījums nosaukumā, ko mēs lasām? Es teiktu, ka sākam ar šodienu, jau vakardienu laikam, ja, šodien un ejam uz tuvāko nākotni. Jo cilvēkiem ir jāsaprot, ka rets nenozīmē nemaz tik rets patiesībā. Un noteikti ikdienā mēs paējam daudziem cilvēkiem garām, kuriem ir šī retā slimība. Paldies par sarunu, par vēlreiz atgādinājumu, gan par akūtajām risināmajām problēmām, gan par to, ko ir iecerēts arī šajā konferences dienā, kas rītdien panākt. Mēs noteikti arī sekojam šim tematam. Paldies par sarunu šodien. Paldies. Paldies. Jūris Beikmanis no Latvijas Reto slimību alianses. Ja mums